Labdien, tauta! Šodien Q&A videoklips pēc ilgiem laikiem. Jā, ja jums kaut kas nepatīk, jā, tad jums patiks. Jums patiks. Jums patiks. Easy and simple, my pimple. Jā. Lūk, nu ko, mēs palūdzam jums uzdot jautājumus Instagramā, Instagram. Jā. Pirms mēs turpinam, mēs gribējām noreklamēt kanālu. Face TV kanālu. Jā, ļoti labs kanāls. Tāds nepopulārs, bet droši abonējiet, iečekojiet iekšā labi videoklipi, jā. Pilns ar labiem videoklipiem. Bet nu turpinot videoklipu. Bet turpinot videoklipu, pirmais jautājums. Cik domājat dabūt sekotājs līdz vasaras sākumam? Enkravalīz 15 un visi piesakojam Enkravalīz 15. Tātad, mēs nesakos. Cik sekotājs līdz vasaras sākuma? Nebūtu slikti 60 tūkstoši dabūt. Nebūtu slikti, es saku. Mums nav gluži tāds plāns, mēs neatliekam nekādas deadlines, kad cik būs. Jā. Tas ir vienkārši atkarīgs, ko mēs liksim iekšā, ja būs vēl vairāk cilvēki. Kas pievilksies mūsu materiālu. Pie stieņiem. Jā, pie stieņiem. Nu tad 60 tūkstoši būtu krūts skaitlis, bet nu mēs saku. Mums jau tā abonē ļoti daudz, mums ir ļoti liels atbalstītājs skaits. Turpināsim darīt un kas būs, tas būs. Mm-hmm. Nākamais no Nikolai. Vai jums ir meitene? Nē. Kur, ja, man, apskatieties man Instagram profilā. Et nereālais. Jūs tur neredzēt nevienu meiteni vispār. Tev timeouts jāliek, tu tikko noreklamējies. Fuck. Sorry. Varat šeit pasēdi padomā. Ok. Ok, nākamais jautājums. Cik ilgi domājat dzīvot kopā, Vīlis 2003? Cik ilgi domājat dzīvot kopā? Nu, cik mēs domājam kopā? Es nezinu. Vismūr. Ko tas Jarāns tur otrā īstenībā filmē un traucē mums filmē? Citroniņš 619. Cik gados tu noskūpstīji pirmo meiteni? Kam tas ir domāts vispār? Tu? Jautājums sekojošs. Kāpēc tieši citroniņš? Kāpēc ne āboliņš? Kāpēc ne vīnodziņa? Kāpēc tieši citroniņš? Baklažanoviņš. Tas nozīmē, ka viņi uzskata, ka viņi ir skāps cilvēks. Tas ir slikti. Jums vajag likt, kas ir sals. Apelsīniņš 12. Nu. Ar būs spieci. Bet cik gados noskūpstīja pirmo meiteni? Nezinu. Astoņos. Es 17 laika. Nezinu. Neatceros. Es par meitenēm nedomāju. Es domāju par datorspēlēm. Es toreiz vispār nezinu, ko es domāju. Uzreiz neapvainojieties, neinteresantos jautājumus es nelasīšu, jā? Ja? Nu, neinteresantos, jā? Ja? Jā. Ok. Tātad nevien nevas. Roasted! Cilvēki piedodiet, bet tas bija, nu, tas bija wrecked, roast. Es gaidu, ka skanies jautājums. Nu, pagaidi vēl. Labi, Mīgundars, no cik gadiem filmējat video jau? Ar 2000, nezinu, kur gadu, laikam, piektā. Tā varētu būt, jā. Jā, tātad kāds 11 gadus kopā. Jā. Tas nozīmē, ka man bija 12 vai 13 gadu apmēram. Vat ļoti labs jautājums, ļoti ideāls jautājums. Kāmis 77. Vai jūs varētu Jarānu izdzīt no dzīvokļa? Mums pat nav jāvar, viņš pats izdzīsies no šī dzīvokļa. Jā, jo viņš, kad pie savārīs sūdus... Viņš pats aiztīsies. Pats aiztīsies prom. Jā. Klusāk, bišķi! Jarāns! Klusāk, moš, bļa! Viņam pašam tu līdz pa štangu iedosim. Jā, man pa štangām te runā, bļa. 19. minūte, uzvarējām. Sorry, decīt, bet tu traucēji kā filmē. Nu, un... Kāpēc tu man sit? Tu loks esi, bre? Spirtēcu! Krustu pielīts! Near death experience. Re, kur jautājums, tu esi liels guru. Cik izmaksāja tavs dators? Dators. Šis ir dators, ja kāds nesaprot. Šis ir dators. Kāds bija jautājums, ja? Cik izmaksāja dators? Jā. Šis izmaksāja... 900.
Viss? Bet daudz izmaksāja. Mhm. Mīļākais League of Legends čempions. Nu, paskatieties uz maniem matiem, redziet. Ko tas jums atgādinās? Ir viens čempions tur tāds ar līdzīgiem matiem, protams, šī te vēl garāks ir. Jā. Bet, nu, tas ir mans mīļākais, jā. Es nevaru izlēmt starp Kog'Maw vai Wukong. Vai jūs gribētu kādreiz nokrāsot zaļus vai sarkanus matus, Avramux? Es teikšu godīgi, jā. Es arī, jā. Es gribētu sarkans īstenībā. Es pateikšu ātrs stāsts. Nu, kaut kādās 2000. Gadu vidū bija reāli ādažu čipsu reklāma. Gāja un tur bija čoks ar zaļiem matiem. Un es reāli toreiz, kad es redzēju tos matus, es reāli domāju, fuck, es gribu zaļus matus. Tāpēc es teikšu tā, man liekas kaut kā dzīvē life man goals. Būs vainu zaļa, vainu sarkana māte. Mama. Es zvēru. Amuciņa, gaidu dziesmu. Kad plānojat strādāt pie jauniem gabaliem? Nu, cik zināms, Big Thundan strādā laikam pie jaunā Big albuma. Big Thundan ir jau, man liekas, 5 teksti gatavi jaunajam albumam. Mm. Tikai problēma ir tā, ka no tiem 5 tekstiem es tikai 3 beatus saglabāju un 2 aizmirsu, kur viņi palika, bet nekas. Nu, Swagmane var atrast. Thundan var uz visiem beatiem skaitīt. Jā. Bet tad, protams, tas, kas tikko notika, jaunās sezonas himna būs. Un tad tālāk jāskatās. Vēl būs singles vīnojuši. Bija singles Bega Centru un Swagman Boris. Viņam jābūt un Amandai arī būs. Tur jāpiedalās būs gitara. Lūk, tāpēc jā, būs music, būs šajā kanālā. Jā. Musics būs, cilvēki. Varēsiet pirkt. Paula Priedīte, ko esat ieguvuši šo visu gadu laikā, kamēr esat YouTube'ā? Es pateikšu, mēs esam tikai zaudējuši. Jā. Tā jāsaka šitas. Ko mēs esam zaudējuši? Visus Vai. Draugus ieguvuši Jarānu. Jā, bet viņš mūs izmanto īstenībā. Tie, jā. Kuri nezina, viņš mūs izmanto daļ views. Jā, jo viņš, he's going big, kad viņš mūs populārs, viņš reāli. Viņš reāli mūs aizmirsīs. Viņš ir... draugi, tātad respekts. Ir zaudēts. Meitenes ir zaudētas. Vai meitenes jau sen ir zaudētas. Es teikšu, nauda. Zini, kas ir zaudēts? Skola. Jā, nauda, skola, ļoti svarīgas lietas, tā kā dzīvēs it kā. Muskuļi, bļin, jau dēļ video filmēšanas. Agrāk bija rokas, tagad nav vispār pat laika iet uz zālēm. Ko mēs esam ieguvuši? Nu, abonenti, skatītāji, atbalsts. Vismaz tagad ir skaidrs, kas jādara līdz nāvei ir. Jā, jo mēs vairs nevaram. Mēs vēl esam zaudējuši reputāciju. O, jā. Jo mēs nevaram, piemēram, iet pieteikties nu, kādā tādā parastā darbā, kur ir nu, sabiedrisks darbs jā. Kaut kāds. Nevaram. Mēs nevaram vienkārši tur vairs iet. Nu, mūs neviens darba devējs neņems. Tad, nu, tā tas ir un... Bet ko? Mēs bēdājamies? Nē, mēs vienkārši turpināsim. Jā. Un tāpēc mums nav izvēles vairāk. Šis jā. Ir ietetovēts. Jā, reāli būs tetovējums kaut kad. Fanface TV. Varbūt. Cerams, ka nē. Tātad rekur jautājums. Meitene 321. Kāpēc jūs esat tik dumji? Ejam profilā. Bam. Blāk. Nu kāpēc es vajag? Es tu kāpēc vajag? Dīvaini, jā. Jā, bet mēs esam dīvaini, bet un fun, mēs priecājamies, bet kāpēc uzreiz vajag braukt virsū? Jo dumji... Es tak tevi nesaucu par idiotu meiteni. Nevar teikt, ka dumji, jo, nu, jāsaka tā, nu, mēs esam gudri cilvēki īstenībā. Jā. Ja, piemēram, jārunā pa skolām un atzīmi. Atzīmes bija reāli pieņemams. Nu, viņam matemātikā, fizikā un ģimijā, bet tā. Reāli, nesam dumji, stulbi, kā saka cilvēkos. Mēs jā. Esam gudri cilvēki, mēs vienkārši uzvedāmies. Mēs esam inteliģenti cilvēki. Jā, mēs esam inteliģenti, bet mēs uzvedāmies. Bet, nu, izklaide un inteliģents neiet kopā vispār. Jā. Lūdzu, nesit. Uzdod jautājumu. Vai jums patīk meitenes? Aizej pie Jarāna, pasaka, ka viņš smird. Kaspars Domasijus.
Kas to jāpasaka? Tu pats reāli atnāci tu laikā, kad... Tu nesmirdi veci. Ja, tu nesmirdi veci. Kas to teica? Kaspars Domasijus. Tu pats smirdi. Vai jums patīk meitenes? Jā. Jums patīk meitenes? Man točina patīk. Man ļoti... Es nezinu kā tev, bet man patīk. Man patīk, jā. Man patīk, persi. Jā, man patīk meitenes tik ļoti, ka es labprāt būtu meitene. Ja tu būtu meitene, tu man patiktu. Bet ja tu būtu meitene, tu jau neesi Viņš meitene. Var parūku uzvilkt. Vai tu neesi meitene taču? Vai tu esi... Bet viņš var parūku uzvilkt. Tu esi meitene? Nē. Ah, tu esi normāli? Ja... Nākošais jautājums. Ko tu labāk apēstu, tavu iemīļoto majonēzes paciņu vai sinepju burciņu? Es sinepes labāk. All day. Majonēzes paciņu. Fuck mayonnaise. Cilvēkam nepatīk majonēzes, lūdzu rakstiet komentārus. Fuck mayonnaise. Hashtag fuck mayonnaise, jop, cik mīziņ. Ja nemākiet rakstīt, rakstiet kā izklausās kaut tai mayonnaise vai kaut kā tā. Šis patalkrīt. Nenotis majonēzes. Tas, ka tu optim... Skatieties no tās puses, okei. Okay. Jūs lietojāt optim līnijas majonēzi, vai ne? Mums vispār negaršo, pat Hellmann's majonēzi. Fucking Hellmann's pat riebjās. Bet tu teici, ka Hellmann's majonēzi tu vēst. Nē, skaties. Nē. Ja būtu man... jāēd obligāti jā. Kādu majonēzi bez izvēles, tad Hellmann's. Tad es Hellmann's labāk ņem, jā. Okay. Bet tas nenozīmē, ka man garšo un es liktu salātos Hellmann's majonēzi. Ja. Tu negribi dabūt pa muti, bet tu, ja tu gribētu, lai tev sit, tu labāk gribētu, lai tev nesit pa muti, tu teikti sit man te. Nu jā. Jā. Mamā, ami, no. Tu gudrs cilvēks, bļīt. Redzēji, man slapi roka un tu noslaucīji tikko. Ai, te jautājums pajautā Jarānam, vai vispār viņam ir meitene, gurķelis. Vispār nav man meitenes, nē. A, kad būs? Nekad nebūs. Piedod veci. Nē, nē, tā jau taisnība. Nē, nē. Man rolspais. Jānis Preiss jautā, kādus upgrade domāja tālāk taisīt pirkt vēl kvalitatīvākam kontentam? Žēl, ka nevar nopirkt upgrade smadzenēm īstenībā. Nu... Piepirkt klāt, lai saprot reāli, ka šitā apkaunu sevi. Var nopirkt īstenībā, nu kā? Ej studē, nu tā ir, tu nopērc izglītības, bet un tu apgreidojies. Nu, bet tas nenosaka, ka tu tipa, dabūs labāk darbu uzreiz. Nē, nenosaka, bet viņš gribēja smadzenēm apgrēst. Nē, nu jā, bet smadzenēm. Bet, jo tu mācīsies, tu kļūsi gudrāks, inteligentāks cilvēks. Nu jā, bet tu jau mācīties, var arī internetā lasīt rakstus arī, piemēram. Nē, bet man nevajag darbu, man vajag smadzenes. Nē, nu labi, nu tad es saku otras opciju. Bonus smadzenes. Lasi internetā kaut kāds rakstus, un tas jau tas pats ir informācija, var internetā atrast to, ko skolā māc. Nezinu, vai ņem no tevis piemēru vai nē, jo tu vispār neesi studējis. Nu tādēļ es nestudēju. Man slapi roka atpazīt. Nē, nu pagas studēt, tas uzreiz pa krūtu padara, man liekas, ka nē. Nē, nu tu gudrāks. Nē, nu skaties, jūs abi studējāt, bija to vērts? Jā, bija vērts. Nē, es kļuvu gudrāks, es kļuvu inteligentāks. Ok, pastāsti kaut ko par savām, par ko tu studēji. Telekomunikācijas. Ko tu varētu pastāstīt man par telekomunikāciju? Es pilnīgi piekrītīšu nebā. Inženieru zinātni. Nu labi, nu kaut ko izstāsts. Kas tev visvairāk palika spilgtākais iespaidā no telekomunikācijas? Spilgtākais iespaids, jā. Nu, ka tā sfēra nav nemaz tik vienkārša kā liekas visiem. Piemēram, nu tur main specifikācijas ir par kabeļiem. Es tev pasaku par kabeļiem reāli. Nu, man specifikācija reāli kabeļi ir. Okay. Kas tev liekas, kas tas ir, bļi, kabelis, tu aizēji veikalā, nopērts kabeli, visi ir. Es teicu, ka man tā liekas. Bet, tas ir tik deep shit, tu reāli, nu, tu vesel zināt. Ja jums interesē tas, dodieties mācīties. Es vienkārši nemācījos, jo man nebija, kas man interesē. Tas jau atkarīgs no visu kaut kā, pieņemsim uz... Ja tu filozofijai mācīties, nu tu paliec gudrāks. Nē, nu, protams, tu vari lasīt grāmatas arī, bet nu nekad nav par daudz. Nē, nu, protams. Tā kā bērni mācīties. Ā, tas, bet tas bija nopietnas jautājums tur. Nu, kādas upgrades domājam pirkt? Nu, par smadzenēm runājam. Nē, nu es domāju, prožektoru man vajag nopirkt. Un tas ir noteikti. Man primārais, ko tagad es domāju, prožektors. Nu, mums vajag mikseru pulti, bet primārais. Tas ir pasūtīts. Mm-hmm. Mums vajag otru monitoru, laikam tas arī būs.
Kasparam dators vajadzīgs. Bet nu, Tu gribēji videokartu jaunu. Jā, kas vēl? Nu, blīn. Bet kā jau teicām, vienmēr vajag upgrade. Vienmēr vajag upgradeoties, arī apgaismojums ir vajadzīgs. Paskatieties, redziet, tur stūros, tur tumšs. Tur vajag vēl lampas likt klāt. Un tagad prikols tāds, Jarāns tur stāv, reku tevi ēna. Jā, jūs tagad, tur tagad... droši vien kubiki totāli un tur izgriezt neko nevar. Tāpēc apgaismojums ir vajadzīgs. Markus MR, vai domājat, ka gādreiz pārvākties uz citu valsti? Es nezinu. Es domāju par meitenēm, man nav plānots domāt Nē, par nu citām valstīm. Nē, es nezinu. Es teiktu... Varbūt deportēs, dēļ tā, ko ka filmējam šitā, nevar zināt. Man šķiet, ka aizliek šeit filmēt, un tad būs jāpārvācās uz citu valsti. Uz Jemenu. Var arī tur, jā. Tur. Bet nu cilvēki, tā bija man, tā bija man 45. opcija. Bet tagad nav plānots. Labāk dzīvot ar Jarānu vai ar vecākiem? Ar vecākiem ir labi, jo var paēst. Ar Jarānu ir labi, jo... Viņš bieži te nav. Viņš bieži te nav. Da, nē. Nu, tas ir pozitīvi, jo nu... Nu, ir tā, ka parasti, ja viņš šeit ir, tad vienmēr ir bieži ir vēlmi iet un... Tur uz viņu istabu un runāt. Un zakt viņam datoru un spēlēt viņu... Bāst pirkstu datoru. Jā, un plēst viņu datoru. Mani kaitināt, viņam patīk mani Bet, kaitināt. Tad, kad viņš nav, tad es nezinu, kāpēc šie dzīvokļi uzreiz tāds vibe ir, ka gribas spēlēt kaut ko. Tādu... Story driven. Single player. Atcīpā, es jums traucēju story, jā? Nepareiz, skaidrs. Jo, piemēram, tad, kad tu te esi, Nu, mēs zinām, ka tu tā nespēlēsi neko. Un tu var staigāt, piemēram, uz virtuves, tualet un skan, līdz ar to zūtā realitāte sie, ka tu esi tiešām stāstā. A, piemēram, kad es spēlēju, viņš spēlē... Tāpat nav tā sajūta vairāk. Tu zini, ka tur kāds var būt. Karaču, es traucēju Fanface TV game. Nice. On to the next question. Robons 4 jautā, vai būs giveaway? Būs vecīt. 50k special giveaway, kā tad drīz jau 53k būs. Jā, bet neko tas faktu nemaina, ka būs. Jā, un būs kaut kas nebūs, baltmaize. Tie, kuri skatījās tiešraides, tie zinās, kas būs. Jā. Bet tie, kas nezina, tad gaidiet. Jā, būs kaut kas grandios. Jā, gaidiet. Nu ko, paldies, ka jūs noskatījāties, spiediet like pogas. Šim streamam es gribēju teikt. Jā. Šim videoklipam. Bet arī streamiem spiežat laiku. Streamiem obligāti spiežat. Bet atcerieties šito. Abonējiet kanālu arī. Tad visu pagaidām. Ko? Abonējiet LV Jarāns. Čau! Nevajag, neabonējiet, lūdzu. Lūdzu, neabonējiet, kurš mēs pateiksim uzreiz. Pasaki. Mums ļoti nepatīk ar viņu dzīvot kopā, viņš reāli... Viņš mūs sit un... Agnē. Viņš mūs reāli ietekmē negatīvi, viņš mūs reāli spārda, blin, palīdziet mums. Es vakar gāju uz savu istabu. Viņš atnāk uz mani istabu, pirms es eju gulēt. Viņš paņem iespēr mani. Agnē! Palīdzēt. Jarāt! Vai, dievi. Uz redzēšanu. Grrrr!